Saimes deputātiem šodien bija konkurenti – jaunieši. Viņiem bija iespēja iejusties parlamentāriešu lomā. Jau 10. Gadu Saimā pulcējas 100 skolēnu, kuri nav vienaldzīgi pret notiekošo un nākotnē vēlas savu dzīvi saistīt ar valsts pārvaldi. No Saimes stāsta Madara Līcīte. Liekļūt par jauniešu Saimes deputātu bija jāpiesaksa vide iepriekš, un tad gluži kā īstās vēlēšanās paši jaunieši izvēlējās savus pārstāvjus. Jaunajiem parlamentārietim jābūt vecumā no 15 līdz 20 gadiem, jo no 21 gada, lai noslēgtu darba līgumu ar Saimu, jāpiedalās vēlēšanās un jāmāk pārliecināt plašāku vēlētāju skaitu. Es vēlos piedalīties šajos te politiskajos procesos, jo es uzskatu, ka politika ir katra pilsoņa jautājums, un politika ir arī valstiskuma apziņa jautājums. Līdz ar to es vēlos struktūrēti izprast šos te politiskos procesus, lai iespējams arī nākotnē darbotos šajā te jomā. Darbība jauniešu Saimā ir pietuvināta reālajam Saimas darbam, likuma izstrādes procesam komisijās un Saimas sēdēs. Visu jauniešu vārdā no Saimas tribīnes svinīgo solījumu deva Romāns no Puzes pamatskolas. Viņš jauniešu parlamentā ieguva visvairāk balsis un tika ievēlēts arī par priekšsēdētāju biedru, bet Kati no Talsiem izvēlējusies strādāt izglītības komisijā un tika ievēlēti par Saimas sekretāri. Šī ir brīnišķīga iespēja izzināt Saimas darbību ikdienā, kā arī saprast to, cik svarīgi ir demokrātija un vispār politika mūsu ikdienā. Savu nākotni es domāju saistīt ar medicīnu, bet es domāju, ka kā liktenis lems, ja būs lemts būt politikā, tad, protams, kas būs politikā. Es atsēmu sekretāru? Jā. Man bija visvairāk balss, nu, viena no visvairākajām balsīm, un man arī bija tāpēc iespēja tikt kā tādā matā. Jaunieši izstrādāja arī 4 deklarācijas, par kurām diskutēja komisijās, bet vēlāk Saimas sēdē. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.